Manī ienāca tāda atstumtība un tāda tā kā vientulība, un es meklēju, kur ir tā atbilde, kur ir kaut kas, kas piepilda. Un Bībelē ir rakstīts, kas meklē, tas atrod. Un es atradu. Manu dzīvi varētu iedalīt divās daļās. Un tas ir pirms es sastapos ar Jēzu un pēc es sastapos ar Jēzu. Jā, tas bija ļoti radikāli izmaiņas, kas notika 21 gads, kad man palika. Un kad es ieaicināju Jēzu savā sirdī, pirms tam bija tā, kad es augu ģimenē laukos, ģimenē, kas ir padomju laika ģimene, un kuru vecāki ir aizņemti darbiem. Un tad bija tā, kad es jutos nu, tā kā, no vienas puses labi, bet no otras puses nepieņemta. Tāpēc, kad es gāju uz skolu, un skolā kā jau vienmēr tas ir, tiek sadalīti bērni krutajos un netik krutajos. Ne? Un es biju tie, kas nav tie krutie. Un līdz ar to, tā, kad es gāju, piemēram, uz klases vakariem, tad es vienmēr stāvēju malā. Tā, kad es gāju uz diskotēkām, es vienmēr stāvēju malā. Un tad es sapratu, nu, ar manīm kaut kas nav kārtībā. Es, acīm redzot, neesmu pietiekoši skaista, neesmu pietiekoši laba, lai, piemēram, kaut vai mani uzlūktu dejot, vai ne? Un tad manī ienāca tāda atstumtība un tāda tā kā vientulība. Un es meklēju, kur ir tā atbilde, kur ir kaut kas, kas piepilda. Un Bībelē ir rakstīts, kas meklē, tas atrod. Un es atradu. Es sākotnēji biju draudzē, kur es redzēju, ka tur nenotiek izmaiņas, kur cilvēki tādi, kādi viņi ieiet, tajā draudzē tādi viņi iziet. Bet es teicu, Dievs, ir jābūt kaut kam vairāk. Un tad es nokļuvu tādā draudzē, kur man teica, vai tu esi Jēzu ieaicinājis savā sirdī? Es domāju, nu jā, es jau esmu ticīga, es jau esmu gājis baznīcā, noteikti, ka tā ir, kad man ir. Bet man teica, tev jāsaka, Jēzu ienāca manā sirdī, piedod man manas grēkus, esi manas dzīves kungs. Un tad, kad es to pateicu, tad mana dzīve izmainījās. Viņa bija tā kā pilnīgi, garīgi apgriezt otrādāk. Tas bija tā kā, es esmu pilni ar mīlestību, tik lielu mīlestību, kas no tā brīža, nu, izmainījās. Un tā ir palikusi līdz šodienai. Mīlestība pret sevi, mīlestība pret Dievu, mīlestība pret cilvēkiem. Un no manis aizgāja visa atstumtība, no manis aizgāja visa šī vientulība. Un tas bija tik interesanti, kad par šo problēmu, kad skatos, nu, vai es esmu smuka, vai es neesmu smuka, tas ir ļoti daudzām sievietēm. Šī ir liela problēma daudzām sievietēm. Un es pat piedalījos konkursā Miss Jūrmala, tas bija 99. gads, un es tiku finālā. Un arī pēc tā es vēl joprojām likās, kaut kas nav ar manim, es neesmu pietiekoši smuka. Un bet tad, kad es sastapos ar Jēzu, tad mana identitāte palika Kristū. Mana identitāte ir tā, ka es vairs neskatos pēc cilvēku standartiem, es skatos, ko Dievs saka par manim, un viņam par manim ir tikai labākās domas. Tādas domas, kas tevi ceļ, kas tevi piepilda un atraisa, un piepilda vēl vairāk ar tādu mīlestību, ko tu vari dot citiem. Un Bībelē pat ir teikts, ka vispirms mīliet savu kungu, un tad sevi pašu, un pēc tam savu tuvāko, kā sevi pašu. Jo tu nevari īsti mīlēt savu tuvāko, ja tu nemīli sevi pašu. Nu lūk, un tā arī ir atslēga, kas izmainīja manu dzīvi pilnībā. Nu jā, varbūt tās, kad arī jautājums, vai Dievs man nav pievīlis, man vienu brīdi bija tā, kad es gāju slimnīcām, un tur bija cilvēki ar onkoloģiju. Un es viņam teicu, bet tev taču vajag lūgt, un Dievs tevi izārstēs. Un es tā iedomājos, ja es viņu vietā būtu, es viņam parādītu, kā es lūgtu un kā es izārstētos. Nu lūk, un pēc kāda laika es nonācu tādā situācijā,
kad man bija onkoloģija, krūts vēzis, kas ir katrai astotajai sievietei Latvijā, tas ir ļoti traki. Nu, lūk, un tad bija tā, kad es tajā momentā, kad man pateica, ka man diagnoze vēzis, man likās, ka es esmu gatava dzirdēt šo vēsti, bet patiesībā es nebiju. Es tajā dienā man likās tā, ka viss sagrūst. Bet paldies atkal Dievam, kad man ir tādi draugi, kas pa maniem iestājās un lūdza. Un man bija viena diena vajadzīga, lai es atkal būtu uz ceļa, lai es atkal būtu kopā ar cilvēkiem, kas mani atbalsta. Nu, lūk, un tad bija tā, kad jā, kad es lūdzu un nu, nenotika gluži, kā es domāju, kad lūdzu un tas slimais uzreiz tev dziedināts. Tas pagāja ilgāks laiks. Šobrīd ir pagājuši 3 gadi. Un es esmu vesela, bet es izmantoju arī ārstu pakalpojumus, es izmantoju ķīmijterapijas un visas šīs procedūras, ko ārsti iesaka. Mans ārstēšanās process, es varētu teikt, ka viņš vēl joprojām turpinās, kaut gan 3 gadi ir pagājuši, jo tas viss sākās tā, kad es uzzināju par šo diagnozi, man uzreiz uztaisīja operāciju, Un pēc tam man teica, man jāiet uz ķīmijterapiju un staroterapiju, bet es pieņemu lēmu, kad es neiešu uz ķīmijām un stariem, jo es ieraudzīju cilvēkus, kas tur gāja staroterapijām, viņi bija tik pelēki, viņi bija tik depresīvi, viņi bija tur likās, ka tāda nāves iela ir. Un es domāju, es to negribu, es iešu citu ceļu, kur ir šis veselīgais ēdiens un sports un lūkšanas. Nu, lūk, un pēc kaut kāda pusgada es aizgāju uz pārbaudēm, un es tiešām biju vesela, un man bija viss kārtībā. Un pēc tam es sajūtu, ka kaut kas nav kārtībā, un tad es aizgāju vēlreiz, un man teica, ka vēzis ir atgriezies. Nu, lūk, un tad es pieņēmu lēmu, okay, es iešu uz ķīmijām, iešu uz starošanām. Tas viss, un tad bija ļoti interesants process, jo tāpēc, kad man pateica, jā, ķīmijas būs, tās būs 6 ķīmijas, un es domāju, es gribu piepildīt savu dzīves sapni, aizbraukt misijā uz Āfriku. Nu, lūk, un tad es aizbraucu uz Ugandu, uz Āfriku, uz visnabadzīgāko ciematu, kāds vispār tur ir, un es nodzīvoju 3 mēnešus, un ar šiem vietējiem cilvēkiem, viņu mazajās būdiņās, tur, kur ūdens ir akā, un kur viņiem katru dienu viņi ēd vienu un to pašu ēdienu, un kur viņiem nav nekādu rotaļlietu bērniem, un kur bērni staigās aplēstām drēbēm, un tas bija fantastiska pieredze. Pēc šīs pieredzes, tad es biju gatava iet uz ķīmijām, iet uz starošanām, jo man likās, tā mana ķīmija, tas salīdzinot ar to, ko es tur redzu, ka tas ir pilnīgi niecība. Tas ir tikai man jāiziet tam cauri. Un tāpēc arī, es domāju, ka Dievs mani stiprināja tajā visā procesā, kad es gāju cauri, jo man nebija blaknes tādas, kādas ir citām sievietēm. Viņas iet cauri un viņām ļoti traģiski tur iet. Es lasu un es domāju, Dievs palīdz šīm sievietēm. Tas ir traki, bet es sāku no decembra un principā pusgads, un man tas viss beidzās. Un šobrīd es eju mērķterapiju, kas ir vienreiz mēnesī, man iešpricē zāles, vienkārši, lai tas neatgriežas vairāk. Jā, un tā es arī ārstējoties sapratu, kad es gribu palīdzēt citiem cilvēkiem, kam ir diagnoze vēzis. Un tad es sāku tādu grupu, es meklēju, kas ir alternatīva tām visām drastiskajām metodēm, ķīmijterapijām, staroterapijām, kur cilvēki parasti nobīstās un negrib iet tam cauri, arī es negribēju iet cauri. Līdz ar to es meklēju alternatīvu un es atradu programmu, amerikāņu programmu, kur cilvēks var izārstēties ēdot veselīgi, sportojot un mainot savu domāšanu. Un tad es arī uzsāku tādu grupu, WhatsApp grupu, kur es aicināju sievietēm, kuras grib ar manīm 90 dienas kopā, vienkārši sportot, ēst veselīgi, un kuras grib izmainīt šo domāšanu. Man pieteicās kādas 10 sievietes, un tagad pēc 3 gadiem jau ir 80 sievietes, kas ir šajā grupā un kurām var palīdzēt. Un tas ir tik svarīgi, ka cilvēki, tā, kad viņam ir kāda šī problēma, vienalga vai tā ir vēzis vai depresija vai kas cits, ka viņi nepaliek vieni paši.
Jā, grupā, kur es esmu izveidojusi, stāsti ļoti dažādi. Un ir stāsti, kur cilvēkiem ir milzīga depresija, kur viņiem ir milzīgas blaknes, kur viņi jūtas vieni paši, nesatoties to, ka viņiem apkārt ir tiešām cilvēki. Un ir tādi cilvēki, kuri pat negrib stāstīt par savu diagnozi citiem. Un tāpēc arī es izveidoju šo lapu, šo biedrību, Durvis uz dzīvību, kas tieši atbalsta vēža pacientus un kas palīdz viņiem nebūt vieniem. Ir tā, ka ir dažādas atbalsta grupas arī no valsts, ir pacientu akadēmija, un ir dzīvības koks un rozā vilciens un dažādas šīs biedrības, bet tik un tā cilvēki paliek tajā vieni paši. Un šī grupa, ko mēs esam izveidojuši ar šīm 80 sievietēm, es ļoti redzu, ka tas palīdz cilvēkiem ļoti. Ir tā, ka citas sievietes, viņas saka, es šodien jūtos pilnīgi nekāda, un pārējās atbalsta, un tad tas kopā veido kā tādu lielu ģimeni. Un tas ir pats svarīgākais, kad ir šis atbalsts, ka nepaliek vieni paši. Otrs ir, es ar valsts atbalstu izveidoju grupas, kur ir, ne grupas, bet mācības, kur paralēli tam, ko ārste iesaka, kā tu vari sev palīdzēt ar šīm fiziskajām aktivitātēm. Tur ir, es izveidoju lekcijas ar fizioterapeitiem, integratīvā onkoloģija, kas palīdz papildus šim standarta ārstēšanai, kā ārstēties, kādas analīzes veikt, un arī jā, tiešām šīs prāta izmaiņas un ēšanas izmaiņas, kā to visu veikt. Es esmu tādus arī e-kursus izveidojis un arī sapratu, ka liela problēma ir vēža pacientiem parūkas iegādāties, un arī tāpēc sāku pārdot arī parūkas. Un tik interesanti izrādījās, ka pārdodot parūkas, ka tas nav aktuāli tikai vēža pacientiem, ka tas ir aktuāli arī cilvēkiem ar savādākām problēmām, ka mati izskrīt, piemēram, no stresa vai kaut kādām citām veselības problēmām, vai kas grib izskatīties skaistāki. Interesanti. Smagākais periods man bija visā ārstēšanas procesā. Pirmais, kad es uzzināju par diagnozi vēzis, otrais, kad man aizdzēja nodzīt matus, jo tomēr sievietei tas ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs. Un es atceros to momentu. Es uzfilmēju par TikToku, ieliku video. Tur es tā kā smaidu, bet patiesībā iekšā tas ir diezgan tāds liels pārdzīvojums, ka tev jānogriež visi mati ir. Un kad tu paliec bez matiem, jā, es nesāju parūku tajā brīdī arī cepures. Un cilvēki man teica, cik labi tev izskatās tā parūka, kā tev piestāv, bet iekšēji tik un tā tas ir tāds diskomforts, ka tas nav tavs, tas nav tava identitāte. Tas, jā, tā kā tas viennozīmīgi ir liels pārdzīvojums. Es pieņēmu uz sevi tajā brīdī, tā kā man sāka attaukt mati. Tā, kad jau bija pirmais, nezinu, 3 centimetri, 2 centimetri mati atauguši, tad es gāju arī TikTokā un runāju, un tad es varēju justies brīvi. Bet bez matiem, tā kā man nebija atauguši, es nevarēju parādīties sabiedrībā, un arī pat mājās es īsti nevarēju staigāt. Es nejūtos, ka tas ir tāds manējs, jā. Statistika Latvijā tiešām ir dramatiska. Katrs astotais cilvēks saslimst ar vēzi, tur ir jārīkojas radikāli valdībai pirmām kārtām. Un es redzu, ka šobrīd jau tas tiek darīts, kad tiek cilvēki apzināti un vairāk aicināti uz šīm visām pārbaudēm. Un ko es noteikti iesaku cilvēkiem iet pārbaudīties, jo ātrāk atklāj vēzi, jo vieglāk viņu izārstēt. Viņu īstenībā, ja ir pirmajā vai otrajā stadijā, ir diezgan viegli izārstēt, bet ja ir tas jau trešajā, ceturtajā, tad tas jau ir diezgan smagi. Tāpatās arī visas problēmas patiesībā sāks no šīm trijām lietām. Viens ir, ka tev ir stress un haoss galvā un tev ir liela pārdzīvojuma nepiedošanas. Otrs ir, ka tu ļoti neveselīgi ēd, un trešais ir, ka tev nav fiziskas aktivitātes. Tā kā to noteikti visu vajag iekļaut savā ikdienā, lai mēs varētu dzīvot dzīvi, kas ir bez vēža. Bet pirmām kārtām es esmu sapratusi, ka tā ir garīga problēma. Ka tas ir kaut kas, kas cilvēkā ir radījis kādu rūgtumu,
visādos materiālos ir rakstīts, ka tā ir skāba vide, kas rodās. Un visbiežāk tas ir nepiedošana, visbiežāk tā ir aizvainošanās. Tas ir kaut kas tāds, kam tu, ko tu velc līdzi. Un tāpēc ir tik ļoti svarīgi, ka mēs piedodam un atlaižam. Jo, ja mēs nepiedodam kādam, tad tas smagums ir tev. Tu viņu velc sev līdzi. Bet tas otrs varbūt nemaz nejūtās, kad viņam ir kaut kāda problēma, bet tu sev uzkrau to tumsu virsū un tu viņu velc. Bet ja tu atlaid, tad tev iet viegli. Bet, protams, tas nav tik viegli atlaist. Tur vajag satvert atkal Dieva mīlestību. Es esmu pilnīgi pārliecināta, ja mēs satversim Dieva mīlestību, tad mums ienāks mūsu sirdī piedošana. Ienāks šis miers un prieks, kas arī, protams, ir process, bet ienāks. Mans nākamais sapnis ir uztaisīt šo biedrību, šo mājaslapu, šo visu kopā būšanu ar šīm vēža pacientiem, vēža sievietēm vairāk, tāpēc, ka vēža sievietes vairāk atsaucīgas. Tātad uztaisīt šo visu tādu, ka cilvēki zin, ka viņiem ir atbalsts, ka viņi nav vieni paši aizsniegt pēc iespējas maksimāli vairāk cilvēkus un tam no nozīme, vai viņš pieņems manu kristīgo vērtību vai nē, bet ka viņiem ir šis atbalsts. Kad viņiem ir šī iespēja saprast, kad ir arī vēl papildus, ko viņi var darīt savai ārstēšanai, kad viņi nav vieni šajā visā procesā un kad viņi var stiprināt savu imunitāti, piemēram, pirms visām ķīmijām, pirms starošanām un kā arī cīnīties ar šīm blaknēm, jo šobrīd ir tik traka situācija, kad sievietes viņas ārstējas, un viņām ir jautājumi zīmes, un viņām nav atbildes. Tāpēc, kad ķīmijterapeits pasaka, piedodiet, ejiet pie ģimenes ārsta. Ģimenes ārsts saka, es nezinu īsti, kā te ar šīm blaknēm te cīnīties, tāpēc, ka tas ir kaut kāda specifiska ķīmija. Onkologs saka, arī ejiet pie ģimenes ārsta, un tas cilvēks jūtas tā kā viens pats tajā visā procesā. Un es gribu tā, ka viņiem ir šīs atbildes, kaut vai no šīs pieredzes, ko dalās šīs sievietes, kas tam ir gājušas cauri. Protams, labāk, ka tas ir no speciālistiem, bet arī tā, ka ir šis tautas viedoklis un arī speciālistu viedoklis, ka cilvēkiem ir pieejama šī informācija un ir atbalsts. Viennozīmīgi es esmu laimīgs cilvēks. Viennozīmīgi. Un tas arī, ko es cirdēju cilvēkiem, pajautāju, vai tu esi laimīgs? Un cilvēkiem ir dažādas atbildes, bet es varu skaidri pateikt, es esmu laimīga. Laima nozīmē, ka tevi ir pilnīgs miers, tevi ir pilnīga mīlestība, tevi ir saskaņa, un tu katru dienu baudi, tu katru dienu izdzīvo, tu nedzīvo nākotnē, tu nedzīvo pagātnē, tu dzīvo šodienā, un tu baudi šodienu. Protams, tu plāno nākotni, tu plāno rītdienu, bet šodien tu baudi to, kas tev ir apkārt. Kaut vai šobrīd šīs skaistās rudens lapas un kaut vai ārā šīs ziemeļblāzmas un rasu, vai ne, un ēdienu garšīgu, ko tu var baudīt, un ka tu var iet gulēt tādā gultā, kādā tu gribi iet gulēt. Katru detaļu, katru lietu, kas tev ir apkārt, draugi, kas tev ir apkārt brīnišķīgi, un tiešām šie cilvēki, kas tev iedvesmo. Patiesībā viss arī jā, kad es šobrīd, piemēram, es dzīvoju kopā ar vecākiem, un tas atkal ir tik interesanti, es pārvācos dzīvot uz laukiem pie vecākiem, jo maniem vecākiem palika ar veselību ļoti slikti, un manai mammai šobrīd, piemēram, ir demence ļoti smagā formā. Tā, ka viņa nekā neatcerās, un tētim galva reibst, un viņi ir jāpieskat, viņi abi divi ir pirmās grupas invalīdi. Un citi saka, tev ir traki, tu nabadzīte. Bet es tā nejūtos. Es jūtos patiesībā, kad es varu būt laimīgs savos laukos, ar savu dabu apkārt, un ar saviem draugiem, ar savu draudzi, ar visu, kas man ir apkārt, un baudīt to šo brīdi. Un es varu savā biznesiņā ieguldīties un arī gleznot. Es vienvārdu sakot, es varu baudīt dzīvi ar visām tām lietām, kas ir apkārt. Tā ir laime.